Radio Alise Plus programmas turpinājumā ziņas bez robežām studijā Juris Saukāns. Krievijā cilvēki izņem miljardiem dolāru no valsts bankām. Iedzīvotājiem ir bažas, ka valdība varētu konfiscēt noguldījumus. Krievijas centrālās bankas dati rāda, ka augusta pirmajās 2 nedēļās vien izņemti gandrīz 3,4 miljārdi ASV dolāru, jūlijā 7,3 miljārdi dolāru, bet jūnijā vairāk kā 4,5 miljārdi. Naudas izņemšana rada likviditātes problēmas bankām un arī apgrūtina valdībai iespēju piesaistīt līdzekļus, izlaižot obligācijas, lai finansētu karu. Bijusī Krievijas centrālās bankas padomniece Aleksandra Prokopenko atzina laikrakstam The Washington Post, ka naudas izņemšana liecina par uzticības zudumu. Krievijas sabiedriskās domas izpētes centra veiktā aptauja atklāja, ka Krievijā pesimistisku noskaņojumu izplatība sasniegusi līmeni, kāds bija 90. gadu sākumā. 66% Krievijas iedzīvotāju jūlijā atzina, ka viņuprāt paši smagākie laiki valstī vēl tikai priekšā. Saistībā ar apsūdzībām par gāzes vadu Nord Stream spridzināšanu aizturēts Ukrainas pilsonis Volodimirs Žuravļovs. Aizturēšana notika trešdien Pulā, Horvātijas ziemeļrietumos. Viņš tur atradās, jo bija iesaistīts filmas Snake Island uzņemšanā, kas stāsta par Nord Stream lietu. Galvenās lomas filmā atveido Šons Pens un Adrians Brodijs, bet režisors ir Dags Laimens, kas pazīstams ar darbu pie filmām par Jasonu Bournu. Amerikas Savienoto Valstu prezidents Donalds Trumps trešdien paziņoja par bezprecedenta ekonomisko karu pret Irānu. Viņš arī brīdināja par ekonomiskām sekām valstis, kas atbalsta Irānu. Tajā pašā laikā ASV bruņotie spēki slepenā operācijā ir izveidojuši kuģošanas koridoru Hormūza šaurumā, caur to ikdienu pārvadām miljoniem barelu naftas. Operācija turpinās jau vairākas nedēļas, un katru nakti 15 līdz 20 tankkuģi iebrauc šaurumā un izbrauc no tā pa dienvidu maršrutu gar Omānas krastu. Saeima konceptuāli atbalstīja valsts iespējamo dalību Latvijas nacionālās aviokompānijas Air Baltica finanšu stabilizēšanā. Runa ir par iespējamu dalību Air Baltica starpfinansējuma obligāciju iegādē līdz 30 miljonu eiro apmērā, kā arī esošo obligāciju 50 miljonu eiro apmērā kapitalizāciju. Likumprojektam noteikta steidzamība. Saeima šodien nodeva izskatīšanai komisijā izmaiņas likumā, kas paredz fiziskajām un juridiskajām personām pienākumu krīzes gadījumā nodot Nacionālo bruņoto spēku turējumā nekustamo īpašumu. Grozījumu mērķis ir nodrošināt, ka Nacionālo bruņoto spēku komandierim vai viņa pilnvarotai personai militāru darbību izraisītas valsti apdraudošas situācijas gadījumā ir tiesības pieņemt lēmumu par valsts pašvaldību, fizisku un juridisku personu īpašumā vai valdījumā esoša nekustamā īpašuma pārņemšanu NBS turējumā un tā atdošanu atpakaļ. Likumprojektā gan paredzēts, ka bez ministru kabineta lēmuma NBS privātpersonas nekustamo īpašumu vai tā daļu var turēt tikai 14 dienas. Daudziem Latgales iedzīvotājiem trūksta zināšanu par sagatavošanos krīzei un rīcību tās pirmajās stundās. Tas secināts Latvijas cilvēku ar īpašām vajadzībām sadarbības organizācijas Sustento rīkotajos semināros. Līdz šim šādi semināri Latgalē notikuši Daugavpilī un Preiļos, nākamais paredzēts otrdien, 25. augustā Viļānu iedzīvotājiem. Balvu novada Rugāju apkārtnē 14. augustā notriektais drons bija Ukrainas izcelsmes. Nacionālo bruņoto spēku komandiera padomnieks militāri publisko attiecību jautājumos Roberts Skraučs informē, ka Latvijas gaisa telpā no Ukrainas teritorijas tas ielidoja visticamāk Krievijas elektromagnētiskās kara darbības ietekmē. Detalizētāku informāciju par bezpilota lidaparāta modeli Nacionālie bruņotie spēki nesniegs, jo tas var ietekmēt Ukrainas bruņoto spēku plānotās aizsardzības aktivitātes un spējas. No 21. augusta līdz 23. augustam Daugavpilī norisināsies NATO daudznacionālās brigādes Latvijā militārās mācības. Tajās pilnveidos brigādes gatavību, pildīt aizsardzības uzdevumus un stiprinās spēju operatīvi reaģēt Latvijas austrumu daļā. 21. augustā no 9:00 rītā līdz 17:00 no Ādažu militārās bāzes uz Daugavpili dosies militārā transporta kolonnas. Tehnika pārvietosies vairākās atsevišķās grupās ar noteiktiem laika intervāliem, lai mazāk ietekmētu kopējo satiksmes plūsmu. Mācību laikā Daugavpilī militārā tehnika pārvietosies starp Lociku lidlauku un Cēsu ielu pie Šuņazara, kur arī atradīsies galvenās mācību norises vietas. 23. augustā militārā transporta kolonnas dosies atpakaļ uz Ādažu militāro bāzi.
Studijā bija Juris Saukāns, par ziņu bez robežām satura atbildes Alise Plus. Projektu finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Radio